TED Studio piedāvā. Ar jaunu sezonu 360 TV atgriežas ceļojumu šovs 4 uz koferiem. Uzvarētājai Samantai Tīnai pievienojas jauni ceļa biedri. Carnival Jūs taustiņnieks Roberts Vanaks. Efektīgā Katrīna Sauliete. Pie galda kāda smirda nesaprat, ka tās Un dziedātājs Lauris Reiniks. Kaptēnis Reiniks veida mūs uz Baku. Kolorītā četrotne dodas uz saulaino Maroku. Es atpūtīšos, nu taču ir atpūtas brauciet, sasprot. Budžets visiem viens, bet katram sava diena ceļabiedru izklaidēšanai. Mamma aizsūtīja bērnus uz tirgu. Pārtērēs viens, un kas paliks pārējiem? Nav nemaz tik slikti. Jaunā sezona 4 uz koferiem. Jau no 12. septembra piedzīvojumu sestdienās pus 9:00 vakarā. 360 TV. Skaties šovu arī Shortcut!